Es domāju, ka ir cilvēktiesību vispār lēmumu pieņemšana cilvēktiesību kategorijā būtu jābalsta uz kritisko domāšanu, kaut vai tikai tāpēc, ka cilvēktiesības ir ļoti nozīmīgs jautājums, un tas paredz milzīgu atbildību, un savukārt atbildība paredz uzreiz kritisko domāšanu. Mēs nevaram uzņemties atbildību, ja mēs neesam kritiski pieņēmuši savu lēmumu. Bet tad ir tāds teiciens, nezināšana neatbrīvo no atbildības. Jā. To ļoti bieži iebāž degunā kādam, kurš saka, hei, es nezināju, vienkārši es kļūdījos tāpēc, ka es nezināju. Tev tavās acīs šis iztur kritiku, šis princips? Bet tādēļ mums būtu vairāk jāstrādā izglītojot cilvēkus, mācot kritisko domāšanu, lai nebūtu nemaz šādas nezināšanas. Madara, tu neesi vēl iestājusies universitātē, ļauj man minēt, tu gribētu iet jurisprudencē? Nē. Ja? Nē, nemaz? Nekad? Man interesē filozofija. Oh.